Un mans viedoklis vienmēr ir bijis tāds, ka šie dokumenti ir jāpublisko, taču neizgāžot internetā bez jebkādiem zinātniskiem paskaidrojumiem. Klāt katram vārdam ir jābūt informācijai maksimāli iegūstamajai. Nevienmēr viņa būs ideāla, nevienmēr viņa būs pilnīga, bet maksimāli iegūstamajai informācijai par to, kāda ir šīs personas sadarbības iemesli, rezultāti, kur un ko viņš ir darījis, kāpēc viņš vispār ir savervēts. Vai un kādā sfērā viņš ir darbojies. Un es no šī viedokļa neatkāpšos. Jo cilvēkam, kurš ierauga vārdu un uz vārdu, nav jāiet taisnoties un gaidīt, lai viņu Twitterī, piedodiet, izķēza. Vai arī apiezvana viņu tuviniekiem un paziņo, ehehe, redzi? Izrādās, jūs tur viss esat maisos uz vārdu vai vārdu perfektas sakritības dēļ, kura interesē, kāds ir bijis 70. Gados, kāda ir bijusi adrese, darba vieta, un kurš mūsdienās var lietot tēva vārdus. Es varu godīgi pateikt, ja kāds atradīs maisā manas ģimenes vārdus, atradīs, tad lai viņš jau laicīgi izņem tiesā abonementu. Es iet iztiesāšu pilnīgi visu. Jūs prognozējat, ka varētu būt tagad liels daudzums tiesas procesu, kurā cilvēki vērsīsies pret to, ka ir publiskots viņa vārds uz vārds vai radinājums? Es pieņemu, ka ar to vajadzētu rēķināties, ka tas ir viens no aspektiem. Es nesaku, ka tā varētu būs vai ka tā nebūs, bet no to nevar izslēgt. Gluži tāpat kā tik tiešām nevar izslēgt mūsdienās sociālajos tīklos tik brīnišķīgi iespējamo anonīmo vai pusanonīmo gānīšanos. Mēs vairs nedzīvojam apstākļos, kuros vienīgā iespēja ir lamāties pašam ar sevi skatoties televizoru. Ikvienu ir iespējams izvazāt pat Facebookiem, pat Twitteri, nezinu kur, sacīt jāsaka, ka mums ir pilns ar visādiem atmaskotājiem, taisnības meklētājiem, čekistu medniekiem un visādiem citādiem dīvainiem elementiem. Skaidrs.